Tūkstošiem krustdūrienu, milimetru precizitāte, desmitiem krāsu toņu vienā darbā. Tie ir krustdūrienos izšūti darbi, kas vairāk līdzinās fotogrāfijām un gleznām, neierastajiem priekšstatam par šo rokdarbu tehniku. Sākotnēji iezogas pat šaubas, varbūt māksliniece Vineta Meistere tikai joko, taču apskatot darbu stūmā, tiešām atklājas krustdūrienu raksts. Taudumi ir palikuši arvien smalkāki, kur to krustiņu nemaz nevar pamanīt. Piemēram, arī uz tā melnā auduma, kas viņas jau izskatās kā fotogrāfijas. Un vienalga, kur tā glezna atrastos, neviens nepateiks, ka viņa ir izšūta krustdūrienā. Un tas ir tā atšķirība, ka pieliktu to seno darbu, tur ir lieli krusti, tas audums tāds, uzreiz to krustdūrienu var pamanīt. Gleznās Vineta izšuja gan ziedus un dzīvniekus, gan vecmeistaru darbus un dzīves stāstus, kur katram mazākajam simbolam ir sava nozīme. Katram darbam noteikti tiek veltīts vismaz kādi 3 mēneši jārēķinās. Ir darbi, kuru pagājuši pat 9 mēneši. Tas ir pats lielākais ar peonijām, un tur ir 131,196 mazie krustiņi. Krievu vecmeistaru gleznā tur ir 94,500. Vineta rāda, ka aptuveni kvadrātcentimetru lielā laukumiņā ir vesels 100 mazu krustdūrienu. Ar diedziņiem es dzīvi izkrāsoju, noteic izšuvēja. Šāds izskatās darba galds, kur attiecīgi, ja būs gleznā 92 krāsas, tad man būs 92 adatas. Kadreiz šo ar vienu adatiņu, tas iet lēnāk. Šādā veidā nošuji divi, atliec atpakaļ, ņem nākamo. Uzreiz jau tev diegi ir sagatavoti, adatas ir darba kārtībā, atliek tik strādāt. Tās ir arī speciālās izšūšanas adatas. Viņām gals ir nedaudz tāds ass, ļoti laba actiņa. Un tāds, jo dažreiz, kad atbrauc meitenes uz meistarklasi, saka, viņai gan diegi pūkojas, izrādās, iedodu īsto adatu, viss ir ļoti pareizi, diegs nepūkojas, gan arī krustiņš uzreiz klājas, glītāks veidojas, tam visam ir ļoti liela nozīme. Krustdūrienu Vineta iepazinusi jau pirms gadiem 30, taču tā nopietni aizrāvusies ar to pēdējos 15. Šobrīd kopā ar vīru Gati Cesvēnē izveidojuši pat savu izšūto gleznu galeriju. Tam, kā iedvesmes avots, savulaik bijusi Gata mamma. Pirms 15 gadiem vīra māte vienmēr sauca, kad es atvedu darbus no rāmētos, viņa teica vienmēr, sauc draudzenes, lai brauc un skatās, bet tad jau bija tie 11 kādi darbi, ne jau vēl 86, kā šobrīd. Un tad vīra māte vienmēr teica, sauc draudzenes, un tad bija laiks, ka tikai darbi. Un tad, kad mamis aizgāja aizsaulē, viss salikās tā, ka šobrīd brauc gan no tuvām, gan tālām pilsētām. Un tā, ka tā glezna arī ar tām rozēm, tā ir veltījums viņai. Jo tas tāds viņas klusā vēlēšanās ir piepildījusies. Kā uzsver Vineta tikai pateicoties vīra atbalstam, viņa savu vaļasprieku ir pārvērtusi par dzīvesveidu. Līdz ar izšūšanas meistarklasēm, te notiek arī vasaras botānika, kad tik viens var atbraukt un izveidot savu dekoru no ģipša, baltā māla un pļavas ziedu nospiedumiem. Te skatām arī riekskošu kolekcija un teju 200 uzpirksteņu, kas, kā atzīst Vineta, izšuvējiem ir piederīgs aksesuārs, lai gan pati tādu neizmantojot. Izšūšana ir paplašinājusi manu arī redzesloku mākslas pasaulē. Uzreiz paskaties, kas tas ir par mākslinieku, kas pēc kura reprodukcijas ir veidota schēma. Tālāk tu pasties internetā, kādi ir viņam vēl citi darbi, ar vienu vairāk un vairāk, vai tās pašas hortenzijas vai anemones, tu uzreiz uz viņām savādāk skaties. Man patīk, ka tu redzi, kā tas attēls veidojas uz tā audumu. Tas radīšanas, tas prieks, un kad pamazām, un tad viņš tā, tur jābūt aicinājumam. Un ja vēl meitene, kas ir kādreiz atbraukas apstīties gleznas, un kad pēc kāda laika atraksta un vai parāda ar savu, ko viņa ir izšūsi, tas ir tas gandarījums, kad pēc satikšanās tiek iedvesmota kāda. Te gan jāpiebilst, ka Vineta ir vienīgā meistere Latvijā, iespējams pat Baltijā, kuras izšūto gleznu kolekcijā darbu skaits tuvojas 100. Es viņas izšuju tā kā, lai paliktu kā mans kultūras mantojums, šobrīd arī kā privātā kolekcija. Baudu es gūstu no tā, ka es redzu, ir atkal tapis jauns, un šobrīd es izvēlos ar vienu sarežģītākus. Un sarežģītākus darbus vairs tā uz mazajiem neskatos, jo man ir šobrīd vairāk aktuāls tieši tas, wow efekts. Un tas man ir tas, ka es jau tā kā apliecinu, ka es to tomēr varu izdarīt. Tas ir tas gandarījums.
Tāpat kā cilvēku emocijas, ko Vineta pamana, atverot savas galerijas durvis viesiem, viņa iesaistās arī dažādos projektos, tostarp atvērtās dienas laukos, mājas kafēnīcu dienas un akcijā satiec savu meistaru. Daudzreiz arī esmu nodomājis, ka nāk iekšā nofilmēta, nu tāda, lai draudzīgi tā, wow, wow, nu tās ir skaņas un tā kā kādā lentē ieliktu un tas ir, tad, kad tu išuji, tu dzirdētu tās sajūsmas. Un tad bija sieviete atbraukusi laika viņai nedaudz un tad viņa ienāk un viņa saka, nerādi man tās fotogrāfijas, rādi, kur tev tās išūtās gleznas. Un tad es sapratu, tas ir tik dziļi iespiedies un tas līdz šim arī tāds nu, vispatīkamākais kompliments. Runājot par savu vīru, Vineta ir lepna. Iedvesmojoties no sievas, viņš izšujot vāciņus piezīmju grāmatiņām. Gatis esot arī tas, kurš palīdz iekārtot galeriju, aprašināt vairāk nekā 20 pagalmā ziedošās hortenzijas un rozes, kas glabā vīramātes piemiņu. Arī tas, kurš atļaujot Vinetai sapņot un noticēt, ka simtajai gleznai par godu, viņa galerijā varēs atvērt arī savu konditoriju. Nu tā, lai varētu tā smalki un ar glanci izbaudīt tasi tējas ar gabaliņu pašu ceptas burkānkūkas. Ieraugot šo vispār ka darbu, kas viņu išūs, uzreiz tā viņu redzēju, bet tā ir mūsu konditorija. Jā, jo jāsapņo ir, bet sapņiem nevar un es sapņoju daudz. Tad, kad es išu, tad es sapņoju. Un lai arī Vineta ir dvēselē smalka un romantiska būtne, viņai piemīt milzīgs gribas spēks un apņemšanās. Savulaik viņas lielākā aizraušanās bija krustvārdu mīklu risināšana un dalība konkursos un loterējās, kurās vinnēto balvu skaits pārsniedzis 100. Kā iespēdīgākos Vineta min automašīnas laimestu un ceļojumu uz Vatikānu. Tie paši šovi, kur kādreiz bija gan Aina šovs, Mini Mani, Gribi būt miljonārs, tie visi ir šovi un visur šodienas redzējumu iedomājos, kā es tur varēju braukt. Viena pati reizē pat braucu vai un tā, nu, bet tas viss ir pagājis, un, bet šobrīd ir krustdūriens. Mani no krustdūriena, no išūšanas nevar atdalīt, tas būtu, nu, tas ir neiespējami un mana ikdiena balstās un mana sirds arī gavilē, ka es varu izšūt un es to daru un es priecājos arī, kā es saku vienmēr, ka tas ir mans dzīves ceļš, mans aicinājums un tā, ka tas ir viss. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.